έτσι. Ευτύργο. Σπέκι. Ρίμπινς, σέβο. Πούς παλά. Ζήλίσου σπέκι. Άδο. Άδο. Ar speķīti. Šitā izkuras uztaisīt caurumu, tu sēk, tur šitā, uztaisīt caurumu, šitā, divu caurumu, uztaisīt, tā. Pakabināsim šitā. Maksāja šitas 46 eiro centi. Tas viens gabals 23 eiro. 23 eiro, 23 centi. 23 centi. Un šitāds ribiņus nopirku. Tāds ribiņus nopirku cūku. 3,60. Tas ir pieši zilītiem, tas ir pieši manī. Nu, redziet, nu zilītis ir, nu tomēr, nē, nu tas daudz pieši zilītiem. Un tas ir maz pieši manī. Nē, nu man normāli. Šodien es cepšu, cepešrāsnies ieslēgt pirms kādām 15-20 minūtēm. Kaut kāds 101 ir. Viens cimts. Man grūtēs, tad ko tas ir cimts? Maize man vēl ir cimts. Tā. Izņemsim panārā. Viņa karsta. Tā, višķi. Tā, kas man te ir. Šitā ir kaut kāda dargā ērija. Labi, pupīs. Vai vīra, vai ir. Man nav žēl. Tā, tad mēs reiz varu. Sagriezu kartaļas un sakartīju, es nezinu, vai es vispār es viņus varēšu visu izcept. Sāls piber. Ko es aizdu? Es sāls piber. Pišu sāls pibers. Tik daudz pibers. Un es vienkārši sakartēju. Tu pibers pišķi eļu pildē. Pibers vispārējais. Lai būtu. Es kādu paņēmu. Tā, te man stāv krūtiņa. Un ribiņas. Krūtiņa, kas viņš skatās. Ribiņas laika. Cūka. Tā, mēs viņus saliekam. Es arī jau tur. Arī bišķi eļā, bišķi garšvielās. Pirms stundām. Nezinu, četrām. Es vispār nezinu, vispār man tur sanāks. Variants tās vispār karpeļi man tas sanāks. Es gribu garu malu pilīt karpeļus. Ja nesanāks karpeļi, tad es karpeļus izcepšu atsevišķi. Man tāds aizdoms, ka es cepušu izcepu karpeļus atsevišķi. Ā, nē, varbūt tās saliksim to garu te tā pa vidu. Un šitā. Un garu malām karpeļus otā pilīsim garu vidū. Tagad tā. Karpliš. Tā. Nu, man skatpēc kaut kāds vajag. Uzskatu kaut kādu mēs, ko mēs tur bez. Šeit. Nesīt. Mēģinās sabakāt. Es gribēju kā maisiņā visu to darīt. Bet es padomāju, es taču tik daudz nesabāzīšu. Maisiņā. Maisiņā jau. Divreiz mazāk visu pasaku to, tad jā, tā bišķi sapiešām mēs te viss. Ok. Ok. Nu, šitā es vienkārši. Man te ir kaut kāds. Hei, viss saliksim, visu karpeļus saliksim, visu karpeļus saliekam. Vispār ir šitā, man kās, ka neesmu īpaši cepis. Ok. Nezinu, uzreiz karpeļus. Ja piedīgs tie karpeļus, izņems ātrāk ārā. Es nezinu, varbūt sanāks. Eksperiments. Kā izstās? Es pirms par baigi labi izstās. Šitā. To mēs tagad liekam iekšā. Pulkstenis ir. Viena pulkstenis ir iekšā. Pie, nu... 7 pastīsimies, kas tur sanāk. 7 pastīsimies, kas sanāk. Tā vienam būs gābišķi rokas. Vai nav tik eļļājums? Pasākums. Tā. Viens eļļājums, bet man bija līdz. Nav neviens.
Ai, labi, tā. Šito mēs te ikšā. Un es te pašu augšā pilikšu reizi. Ai, jā, pašu augšā. Super. Nu, gaida. Tā, pagājis, nu, 40 minūtes pagājuši. Nu, tomātas tā kā sagriezts ir. Es biju smagās uzlikšu virsū tomātu, uzlikšu virsū. Man tā cēliņš tā stāv, jo kādu, blin, ilgu laiku. Ai, ne, ieliks man jācīmums rokās. Uzreiz izņemšu arī pastiešos, kā iztās un... Vot tāds jāpēc, pusē pārķi kāpēc. OK. Bišķi no tā. Tā pirpēta gaļa. Super. Tā, mēs pišķi. Es tā pišķi uzdēt. Piedodiet. Nē, redziet, tas ir cīt. Nē, es tas ir cīt. Aizmirs, jau cīt cīt. Tā. Vienkārši. Nu, ir stāv kaut kāda. Baigi sausais iztās. Nē, ir. OK. Nav normāli. Apcepies, es domāju, var droši. Un droši vēl minu. Vēl. Es biju samanu ledišu. OK. Viss. Es varbūt tās es vēl pusstundu pacepšu. Un tieši pagājusi. Nu, bišķi arī pa stundu. Es nezinu, vajag man cept, vēl nevajag. Es nu, ka es vēl ilgšu pacepšu. Nezinu, es nu, ka es ilgšu pacepšu. Vēl kādu pusstundu. Es gribēju izņemt, es domāju, ka viss jau būs gatavi. Nu, karpi varētu būt grūnāk. Nē, iecepšu vēl. Stundu, 5 minūtes, vai vēl. Vēl kaut kādu mirkliet. Vēl mirkliet kaut kādu. Nu, man gribas ēst. Jo, pagājies jau ir tagad ir pircā ielika. Stundu un 20 minūtes. Es domāju, gatavs tas ir. Pirmā jau pēc stundas bija gatavs. Es tagad nugriezu ārā. Izslēdzu ārā. Tā saucās plīnkarst, kaut vajag nāk karst. Tā vajadzētu, domāju, kā tas viss izstās. Kāpēc man patīk cepišu krāsni cep? Iemet iekšā. Resti. Viss brūns, super. Super. Ikrāmiešu porciju. Kaut kāds šķīvs, es esmu lielāks. Karsts uzreiz. Nē, ka man dakšiņa kaut kāda. Esam labs. Tomāts ar te izcepies ir. Esam vienu gabaliņu. Šitādu gabaliņu vēl vienu. Vai daudz eļas par tauku tā gribēt tiek. Eļi nē. Izskatās ārā. Taukājums viss, baigi taukājums. OK, uzliksim šķīvi. Tā. OK. Pārāk daudz garu vienkārši man te ir. Būs jau tu garļāt vairāk. Es te gribētu bišķi mazāk. Un tādā proporcija 3 gabaliņu. Es domāju, tā restorānā nav vajadzētu ēst. Šitā 3 gabaliņu un bišķi karpeļu. Un savādāk, ja nē, gribētu cepišu krāsnes izslīdzas. Es imtīšu vēl cepišu. Vai nedzīt, vai tā krāsnes izmantojas, vai bišķi. Vai karpeļu. Es zinu. Tā, piedodiet. Te tīrs, nu mazgā, nu tīrītas visi. To. Pupu mīz, tas ir tur. Tur viss pipsam nutīrī. Nu kā tur izstās. Izstās šitādi.
Nē, nu, labu apetītu visiem, kas redz. Man pie reizes. Taisiet šādi. Kas man patīk sapriekš šādi? Es tam nepateicu. Sliņķu paradīs, vienkārši. Uz pānas vienkārši jāliek, blakām vajag veselu stundu. Sapriekšāsni iemet. Un aizmirst stundu, jā. Atnāk un gatavs. Super, super. Es tāpēc skatos kaut kā televīzijā, kur tur sievietes atnāk, un tu kaut kā cepišķi krāsīgi. Nu, tas ir sliņķiem paredzēt. Tas ir man, jā. Labi, es tā joko, jā. Pēc vispār ļoti ērti cepišķi krāsīgi. Cepišķi krāsīgi ļoti, ļoti ērti. Tā. Kā man tas garšo? Super. Gāļi, nu, pasakē. Mīga, pasakē. Es biju tirgu, nu, pirkto zilišu peķu, tagad pašāk taisu, uztaisīju video tikko, kā es gāju zilišu peķu, bērējais ar nopikarēm, nu, tirgu nopikarēm, šito nopikarēm, kaļu. Viena bija viena, nu, tad bija, cik bija pulkstens, 10 vai 11, nu, no rīta ar peķu. Tā, pie kā paliek. Un tur bija pārdevējs, tas vienīgi, tas pārdevējs, viņa bija, tās ribiņas bija, nu, cik varētu būt, nu, kāds 10, jā. Es arī gribēju, kā ribiņu varētu tur nopirkt, jā. Viens nopirkt divas, es nopirkt vienu, aiz manīju nopirkt divu, magās vēl kāds ir nācis. Īstenībā viņa pusdienas laikām būs jau izpārdevs, būs viss izpār, nu, izpār ejoši. Es vienkārši skatos, ja cilvēks iet, viņš grib nopirkt, ir tāda kaut kāda stēgā, es gribu nopirkt ribiņas, viņš iet, vienīgi tur pārdevēja bija tikai, protams, viena tīkas liels, skārņu liela, un tikai daudz pārdevēja, bet, nu, spēķi cerni īpaši tikai diviem bija, viena pārdevēja nebija uz vietas, un tad es pie viņas nopirku ar ko zilīču spēķi nopirku, un ribiņu. Nu, super. Vienkārši. Vienkārši fantastika, vienkārši. Un kauls nav saplījies, tik arsts tur nav. Nē, un kauls tik, nu. Tā, nu, mēs tam. Nē, vispār speķis ir ļoti labi. Es vispār esmu, nu, tā kā speķi nopirka arī zilītiem, es domāju, nenopirka. Es īpaši redzu, ka speķiem gaļa man nevis sēk, bet šitā izsēk. Es beidzās uzdzīt daudz nopirktīt. Vienkārši viss ļoti labi izsapās. Principā, nu, ka man patīk brūns ir tāds, man nepatīk, ka ir tā kā vārīts, man patīk, ka apcepās brūns. Tāpēc atstāju cipiešu krāsnī, atstāju, lai viņš pišķi tāds brūnants paliek. Un vispār atstāt nevar viņi izkaltīs citādi, būs ieņem mārā, jā, bet, nu, ļoti kašķīgi. Tomāts varēja, man tur vēl bija varēja, pilns tomāti varēja, daudz tomāts varēja. Tomāti arī nekādu vainu nav. Man šitie tomāti baigi skāpē, viņi tādi dod skābu kaut kādu, nu, viņi tādi. Nu, viņi tad izsapa, ne, viņi tā, viņi normāli, bet, ko viņi sacepas, viņi tāds skābi. Tas bija viss, ko zibēja, nu, kā, nu, ēdiet gaļu. Labi apetīti, kas skatās un sieklojās, un arī man. Šī trešā porcija, redziet, panna ir tukša. Pulkstens, cik te ir. Būs 9, būs, es domāju, šo es līdz 9, būs šito visu apēc. Nu, nepavēlētas esmu, nu, man augums ir, protams, 2 metri, svars ir virs, ļoti daudz, virs 100 kg. Un es te varu maz ēst, bet tad man ir zīmā ļoti, nu, vēss pa naktī, man es jūtos tā kā nosals. Es maz ēdu. Es ēdu vienkārši gaļu, lai būtu silts.
Nu tā,